Sveiki, man sauc Dace. Es uz inkontru devos vairāk iemeslu dēļ. Pirmais bija tāds, ka es nepievērsu uzmanību, cik ļoti svarīgi tomēr ir piedot visiem cilvēkiem. Jo kalpošanā man sākās problēmas ar dusmu lēkmēm. Un es biju spiesta iedziļināties vēlreiz visā savā pagātnē, visu uzrakņāt augšā. Un problēma bija tā, ka pirmais vīrietis dzīvē manā bija precējies un ar to arī sākās tāda lieta, ka es sajūtos tāda kā otršķirīga, jo visas pārējās attiecības, kas sākās pēc tam, bija vai nu precēti vīrieši vai vislaik tāda nejauka sajūta bija, ka cilvēks ir kopā ar mani tikai tāpēc, ka viņam kaut kur citur kaut kas nav izdevies. Nu un tādi vīrieši man bija ļoti daudzi un tas viss krājās, bet es biju iedomājies, ka ja es esmu kopā ar Dievu, tad es tā automātiski man viss piedosies, nu bet tā nenotika. Un es sapratu, ka ja ir bijuši daudz partneri, tad ļoti iespējams, ka kalpošanā nu, nāksies saskarties arī ar kādu savu bijušo partneru, vispār arī kalpojot vīriešiem. Nu, tās emocijas ir no sevis jādubu ārā, tā nepiedošana. Un, nu, taču nevar pateikt, nē, tevi es nekalpošu, tāpēc, ka tu man esi bijušais un tāpēc, ka tev ir kaut kādas vēl pagātnes pašam tur problēmas. Nu, un tad nācās vēlreiz visus viņus atcerēties un visiem skaļā balsī lūgt piedošanu. Un es zinu, ka tas bija zvērīgi smagi un es zinu, ka pašu spēkiem to pat nevar izdarīt, tāpēc bija ļoti svarīga tā palīdzība no malas. Nu, tagad ir liels miers un tāds, nu, tiešām, nu, tas nav aktuāli, ir jākalpo cilvēkiem, tāpēc, ka viņš ir cilvēks, tāpēc, ka Dievs viņu mīl, nevis tāpēc, ka man tur kaut kādas apvainojumi bijuši. Nu, nākamā lieta bija, ka pēc finansēs es tā kā nevarēju īsti saprast, ko man darīt, jo vispār stāsts ir par dzīvnieciņiem. Man ļoti patīk tas, ko es kādreiz dzīvē darīju, tas beidzās diezgan neforši. Es gribēju ražot kazas sieru un vispār ekoloģisko produkciju. Bizness man nesanāca, bet tie dzīvnieciņi bija. Man bija kazu ganāmpulks. Un tā kā es cilvēkus nemīlēju, es no viņiem norobežojos, tad es sāku dzīvoties kopā ar savu ganāmpulku. Es vienkārši, jā, mēs cēlāmies, tā teikt, gājām pastaigās un viss bija ļoti skaisti un tiešām skaista daba un, nu, nu kā uz gleznas tas tā viss man dzīve 5 gadu garumā. Nu, tad nācās to visu likvidēt un es sapratu, ka es vairs bez viņiem īsti nezinu, kur likties. Un tad 2 gadu pagāja, bet man viņi sapņos rēgojās. Man bija tāda sapņa, ka tas ganāmpulks tik un tā jāskrien, jāķer, jāglābi un tā, ka es neko citu vispār pasākt nevaru un tad pamostos un tad ir jārauda atkal un šausmīgi žēl tā visu un tad es sapratu, ka es neko citu, es nevaru savu citu nodarbošanos atrast. Jātiek arī no tā ir vaļā. Nu un tad arī par to tika lūgts, lai beidzot tā nostaļģija un viss tā slimīgā pieķeršanās aiziet no manis. Un aizgāja arī, tagad ir ļoti viegla sajūta. Jā, nu, man ir liela plāna kalpošanā, man ir laukos maza grupiņa, viņa ir jāpaplašina. Rīgā es gribu lielākus apjomus, liela plāna, skaista plāna, un vienkārši es tiku vaļā no tā viss, kas man traucē. Jā, un paldies mācītājiem un komandai. Un ir lietas, ko tu pats nevari. Vari, bet tas ir zvērīgi smagi. Var arī neizdoties. Man neizdevās, man vajadzēja palīdzību no malas. Tā kā jā, un uz Inka, un tāpēc ir jābrauc, es iesaku, jo katram ir skeleta skapī, un tu jau nezini, uz ko tu esi īstenībā aizķēries, varbūt. Tā kā brauciet.